šodien mēs esam Krekmiņos, neņemam pļaunā, un grūti ar tērpiem braukt visu šo ceļu. Bet mums ir ārkārtīgi skaisti līvu, arheoloģiski tautas tērpi no 11. Gadsimta, un mēs vienmēr kādu dziesmu lībiski cenšamies latviešu. Vai mūsu programmā iekļaut, un arī nākamgad mums noderēs, droši vien varbūt pie Salaspils, vai arī varbūt pirmajā lību ciemā Ikskļ, kaut ko tad arī mēs dziedāsim lībiski. Nu, lai skan, dziedāja tēvs, dziedāja dēls, lai zizā, lai zbogas. Viens ciems, turpējams.